Tāpēc fūra tukša ko? Kā tukša? Nosaka. Savu tikšu vēl klāt, sapratu? Tikšu! Viņi mūs apjāja tagad tāds mazs sēžas. Tā kā bērns aptinā pirkstu. Es esmu uz astes, mēs tuvojamies. Ja daudz cilvēku, tad neņem. Cirdi? Viņš tagad ir mazgāt vēl. Jā, es piebraukšu. Tikai es uzmanīgi. Jau uz robežas bija divas lamatas. Skaidrs, ka arī tad jau varēja izsekot. Bet ja fūrēja pielika GPS jau muitā... Es neko nesaprotu. Nu, troksnis kaut kāds. Visi reizē vauļo. Tikai krabis. Pāris minūtes klusē. Tā kāds viņam piezvanīja? Nē. Nu, kas pēc tam notika? Un pēc tam Žuks aizbrauc uz mājām. Vienīgais, kam viņš uzvanīja, tā bija sieva. Jūs man varētu palīdzēt ar vienu problēmu. Ar kādu problēmu? Nu, atceries mani. Gribēja man novākt, ja? Es zivtiņu nenovāc, tu to izdarīji slimnīca. Gribēja tikt pie zīles? Jā, caur man bija vieglākais, vai tas bija peška? Tagad tu visu izstāstīsi. Saknes, lai paklusē, slieksnis ir daudz, kam nenāc šai pusē. Kāpēc man atzīties, vecums lai var mainīt? Boška, kas tiec, vienalga uzlicis roku uz plecu. Cikai reizes viņam teicu, es neesmu tev nekādu veceni, vienalga pamanījies. Varbūt viņš ir šitais te apslēptais, latentais. Pofīgi, vienalga pastāvēs viens. Nav ko balstīties uz veterānu. Davai sākam Boška. Kā viņš parādījies kolektīvā? Viņš ir Robi sēdē. Kādu Robi? Kontrabandists. Kas ir galvenais? Nē, vienkārši pārvadātājs. Viņš man ieteica Bošku paņemt kolektīvā. Ķipa pieredzējis un man jau divreiz nav jāsaka. Nu, mentu viņu varēja savervēt? Nu, nē. Par viņu zinu toši, ka viņš divas reizes ķurjākā sēdējis un vienmēr iznāca sārā tīrs. Labi. Krabis. Kur tu viņu izrāvi? Bārā. Ko bārā? Nu, vienkārši dzērāt kopā? Nu, nē, nu, es kodu vecrīgā trīs dienas. Iznāk ārā no bāra, skatos, krabis sakasies ar trīs burlakiem. Pēc trīs sekundēm visi trīs uz lāpstiņām. Nu, padomāju, Džeks normāli kaujās. Jāņem kolektīvā. Beigās izrādījās, ka viņš ir Agatis, šitais skolas biedrs. Tā vienkārši ņēma un pieņēma? Nu, jā, es viņu piesolīju štuku plus vēl prēmijas. Viņš man vadāja ar mašīnu, kad es pats nevarēju. Nu, bet vienalga sanāk, cilvēks no ielas, ne? Nu, jā, nu. Nu, šitais, cik tu tam maksāji? Kas tu? Žuks. Man pusotra divas štukas minimums. Nu, plus vēl prēmijas. Aizvest trautru piķi, aizvest. A kur tu viņu izrauki? Nu, pagad Žuks nopietni, kas ar viņu ne tā? Tad viss kārtībā. Nu, ko par tu vari nedzert, esmu šobrīd tik daudz? Es viņu pats atradu. Viņam piķi vajadzēja. Nu, pēc tā viņš atstrādāja. Nu, viņam sieva bērni. Nu, viņš ir kopā ar to Artūru bijušo čiksu, to slimo, kas no tā jumta liec ārā. Jā. Nu, viņš mīl viņu. Viņa viss kārtībā. Nu, kā es varu zināt? Nu, kā no konteksta taču var saprast, nu, kā viņš viņu runā? Nu, es nezinu, tur čau mazā, tur mazā, kur esi, vai vispār viņa arī nav nekāda mazā.
Vai tev Santa piezvana? Kāds Santa ir to visu sakars? Tas nekāds. Es tikai iedomājos. Sastrīdējāties? Zvanīs viņu tev. Zini, Lorenz, es sapratu, ka sabiedrībā ir divi slāņi. Augstais un zemais. Santa ir no augstā un es no zemā. Cietums. Neticēsies. Pats mašīnām antenas zagu. Labi, man tagad ir varbūt pāris simts paķelēm, tur pulkstenes, ķēdītes. Bet tās sūda antenas no manis var savos pa gabalu. A viņas pāteriem vienmēr piķis ir bijis, viņš jau no tiem intelektuāļiem. Un tādas divas dakšiņas vienā tarelkā nekad nesalīdīs. Ļoti basta. Davai varbūt metam ārā visus tos trīs pofik, paņemsim jaunas cilvēkus. Kūpē! Mums ir viens vajadzīgs. Situācija ir skaidra. Zīle, makara pasūtījums, lāzers izpildītājs. Tāpēc, lai viss būtu tīrs, tu gribēji atbrīvoties arī no viņa. Bet mēs bijām gudrāki. Ko tagad darīsim, prokurora kungs? Iznīcinam lietu un sākam visu no nulles. Un lāzers top nevainīgs? Nē. Kas tad nogalināja Zīli? Zibens spēriens. Labi. Teiksim, mums vajag lāzera liecību, un tā ir tavā seifā. Kā to dabūt? Es jums uzrakstu pilnvaru, ar ko jūs varat iekļūt prokuratūrā, aiziet uz manu kabinetu un no seifa paņemat liecību. Un tas ir viss? Ko tu vēl gribēji? Oriģināli nav. Jo lietas jau arī nav. Tev tas patīk? Nezinu. Izklausās miklēni. Labi. Es aiziešu. Bet paņemšu arī datoru. Varbūt labāk liet viņš. Citādi viņš man nošaus vēl. Jā, es iešu. Tā ir mana problēma. Man ir pārveidota pasa. Iešu es. Tā būs drošāk. Varbūt tiešām tev labāk nošaut. Jā, kurps var nevelt nost. Tev viss ir diezgan netīrs. Nu tā, laipni lūgts mūsu dzimtas mājā. Ko tu domā? Neko. Nē, es redzu, ko tu domā. Tu domā par to īpatnējo aromātu, kas šeit ir. Jā, šeit orž pēc pagrava un mazliet pēc cigaretēm. Tāds ir bijis vienmēr, tāpēc, ka mums bieži vien nebija apkurs, jo kāds par to nebija samaksājis. Tur ir vannas istaba, kurā arī ziemā parasti bija aizsilušas trubas un mums nebija ūdens. Tā ir mana istaba. Blakus ir vecā Rinalda istaba. Mums bija ļoti plānas sienas, tāpēc es varēju naktī dzirdēt, kā Rinalds pamazām iepazīst savu ķermeni. Tā ir lielā istaba. Tur parasti Sentis kopā ar saviem pudeles brāļiem skatījās televizoru un pīpēja. Kas vēl? Skarbi. Jā, man arī agrāk te viss riebās. Gribēja tikt pēc iespējas ātrāk projām. Kasījos ar mammu, ar visiem pēc kārtas. Bet tagad kaut kā viss pat liekas tāds mīļš, pazīstams. Velku šeien. Jūs daudz strīdējāties? Nā, jā. Pilnīgs stulbums. Es tikai tagad saprotu, ka patiesībā mamma mani ļoti mīlēja un vienkārši uztraucās par mani. Kam šī māja tagad pieder? Mums. Bet Rinalds uz šajai nekad nebrauc. Jā, tu nepatīk. Viņš grib te visu pārdot un tā vietā nopirkt kaut kādu zemes gabalu pie jūras. Viņam ir pārāk drūmas atmiņas.
Tēva dēļ. Mēs visi šeit tad atrāvāmies, tā ka viņš bija sadzēries, bet nu, Rinalds dabūja iekšā visvairāk. Es gribētu tev radīt labākas atmiņas. Tu gribētu būt man labāks tētis. Nāt! Marš sakārtot istabu! Čau. Čau. Tu viens? Kūpers guļ, Lorents tur iešā kaut ko burās, neko nesaprot. Skaidrs. Labi, sargā mašīnu. Kāpēc? Čau! Čau! Jau žuku tikai nelaid iekšā. Kāpēc? Tāpēc viņš tas viss nav jāredz, ja? Labi, labi, viņš nenāks, neuztraucies. Ir kaut kādi jaunumi? Tu gulējis esi? Nu, nē! Nekādu jaunumu no mašīnām nav. Nav signāla. Droši vien tās SMS, kas viņi arī sūtīja. Tu gribi, lai es pārbaudu telefonus? Nu, tā ka nē, nu sen jau izdzēs, droši vien. Jā. Vajadzēja man tās blaktis likt nevis pie mašīnām, bet pie mobīlajiem. Tā, ko tu tu klusēji? Mēs taču te visi sēdējām un plānojām kopā uzreiz, nevar, ko tu klusē? Nomierinies, Lorents, nomierinies. Viss, viss ir ļoti labi. Atslāps, tev ir jāizguļās. Gan jau mēs kaut ko izdomāsim, okei? Okay? Tad man ir viena doma. Varbūt bišķi stulba, bet uztais man vienu kafiju vēl. Tu esi pārliecināts? Nu, blīd, man vajag mazliet vēl padomāt. Lūdzu. Tu man skaties. Labdien! Labdien! Mani sauc Agnija Bērziņa, es pie prokurora Pētera Butkus. Man jābūt sarakstā. Jūsu pasi? Pagutēt žogs. Pirsings. Uzmanīgi, karsti. Zdarovu, čigāni. Ko būramies? Turiks arī jau ierindā, ne? Čau, čau, kurperito. Čau.
Es vakar līturībās iedriec, kā cūka vienkārši. Šodien tikai ūdeni, tikai ūdeni. Kaut ko noskaidrojāt? Bet, Kuper, te atvilkies. Es savas domas nezinu. Var paklusēt vienkārši. Ja? Nu, labi. Aizlīdīšu kaktā. Kā suns, rieši, kāds sešais nāks. Kuper, balsi! Balsi! Skaļā! Skaļā! Viss! Fū! Viss! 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 Fū! Sīsums! Vai kurš no viņiem ir visprātīgākais? Hmm? Nu, man viņa visi liekas debīli. Kuper, es nopietni prasīju. Nu, bašķi slimais gribēja no ķuraigas izbēgt. Nu, tālāk Žuks, nu. Es viņu vietā šitā nedarītu. Kā nedarīt? Nocelt draugu mīļāko un pēc tam apprecēt. Da beidzis ņem pats to palūdzu. Nu, bet ne jau gredzenu pirkstā stūķēt. Kāda starpība? Nu, labi. Krabis. Bet krabis ir savā vietā. Labi, kurš no viņiem baidītos iesēsties visvairāk, padomājiet. Nu, es tik arī sēdēt neplānos. Kuper, es nopietni runāju. Kuram no viņiem būtu visvairāk ko zaudēt? Krabim, bašķim, kurš no zonas laidās, vai Žukam? Es nesaprotu, tu uz ko tēmē? Kur no viņiem mentiem būtu visvienkāršāk savērvēt? Man liekas, ka Žuku. Kāpēc? Nu, pazdies uz to rožu, tur viss rakstīts ir. Viņi tu paklusējusi vienreiz? Artur? Zini, es domāju, ka Žuks. Viņam ir sieva, bērns. Viņam ir ko zaudēt. Tieši tā. Viņš varbūt nav tāds stulbenis, nepaskatē. Dažs labs par viņu saka. Nā, tu sakā to par mani teici, ja? Idiots! Viņš nevajag aiziet, pasauciet Žuku. Man ar viņu jārunā. Labi, es tad pats varu aiziet. Pasēdiet, paņirdziet bišķi. Nu, labi, nomieries. Nu, ko tu streso visu laiku? Es tevi uzpakaļ, es mēģinu glābt darbot šobrīd. Komedianti. Uzrādīsies, varbūt prokuratūra. Kas to lai zina? Nē, nē. Viss aizgāja forši. Viņa bija mājas. Pagaidi, parzvanīšu tev. Kāpēc pasaucāt? Varbūt tu mums kaut ko grib pastāstīt. Labāk būtu, ja tu sāktu runāt. Ko? Bļiņ, Žuk, es nevaru. Vienkārši galva sāp tevi klausoties. Laikam to šiešu iebuhāju. Tā arī sēdēsim tie un klusēsim visi. Hmm? Kas man jāstāst? Ja domāju, nepienāks tā diena, jā. Vai domāju?
Nekad nepienāks. Redzi, pienāks. Da labi, beidziet ākstīties vienkārši. Pasakiet, kas man jāsaka. Iedo telefonu. Kur vakar bija tavs telefons? Un kur pie manis? Bet ko es vakar teicu? Ja mēs strādājam tikai ar rācijām un telefonus neizmantojam. Nu, teici. Tad afigam telefonu ņēma līdzi. Un bērns slims, viņam analīzes, man vajadzēja zināt rezultātu. Asēdz mums dieputā. Nu, labi. Cik ko zvanīs ievai? Es nezvanīju. Uzrakstīju īziņu. Nu, šito te, ja? Kādi ir analīžu rezultāti? Jā, šito. Un kas ir AP, mēs, K? Alda, Vienkārši braucot mašīnā saspiedās nejauši, nu citreiz tā gadās. Kam tas ir sūdīts? Es nezinu, nu vienkārši saspiedās. Oi, tu bijusi vakar reāli sūdīga diena, vai ne? Žūk, reāli sūdīga, vai ne? Oi. Lorenz, pa ko tu turi mani aizdomās? Es takši neesmu pilnīgs idiots. Es būtu izdzēsis, ja man tur kaut kas būtu. Tu man balsi nepacēli. Sorry. Es tevi strādāju ar rācijām, teicu. Kas tu jaunījies kaut kāds esi? Pirmo dienu te strādā. Bet viņš pēc signāla mums varēja izsekot. Man bērns slims. Viņam ir nopietnas analīzes, man vajadzēja zināt. Tad kāpēc sieva nepiezvanīja tev? Viņa piezvanīja, bet vēlāk. Viņai bija izslēgts telefons. Kas tu domā, ka es ar mentiem strādāju? Ja tā, es varu vienkārši aiziet. Ja tu ar mentiem strādā, tad man tev ir jānošauj. Ja pie savas sievas, nu šis arī kļūdos. Suns vai var mainīties?